Re, viss ēters ir te! Ik viens no mums katru dienu rada zināmu daudzumu dažādu veidu atkritumu, un pēdējā laikā liela uzmanība pievērsta to šķirošanai. Valsts kontrole ir izvērtējusi bioloģisko atkritumu apsaimniekošanas sistēmu un šodien publiskos revīzijas ziņojumu. Par secinājumiem šorīt uz sarunu mēs esam aicinājuši valsts kontroles padomes locekli Edgaru Korčagini. Labrīt. Labrīt. Ja mēs runājam par bioloģisko atkritumu apsaimniekošanas sistēmu Latvijā, izejot, protams, no revīzijas, un tas pirmais jautājums varētu būt, vai šī sistēma mūsu valstī ir efektīva un ekonomiski pamatota. Šī ir viena no tām revīzijām, kur mēs nevis vērtējam par kādu sistēmu, kas jau ir izveidota un skatāmies, kas no tā ir sanācis, bet šeit mēs faktiski revīziju veicām šīs sistēmas veidošanas laikā, lai saprastu, vai mēs esam uz pareizā ceļa, lai paši sev noteiktajos termiņos tos mērķus sasniegt un sistēmu izveidot. Esam uz pareizā ceļa? Nu, pagalam neiet. Tas būtu tā vienkārši sakot, proti, mēs jau vienreiz esam termiņu šīs sistēmas ieviešanai pārlikuši pa diviem gadiem, un arī tas jaunais termiņš, kas ir paredzēts nākamā gada beigās, izskatās tā, ka problēmu vēl ir ļoti daudz, kas ir izcināmas. Turklāt, viens jautājums ir par laiku, bet otrs ir arī par naudu, kurai mēs pievērsām uzmanību šajā revīzijā, proti skatoties, cik dārgu vai lētu šo sistēmu mēs valstī veidojam. Un jāsaka, ka pašreiz mēs esam ceļā uz to, lai mēs izveidotu gana dārgu sistēmu, kura atkal uzliktu uz iedzīvotāju pleciem, nu, jeb makiem, jaunu slogu. Jā, nu, starp citu, tieši ap gadumī arī izskanēja publiski paziņojumi par to, ka Vides aizsardzības reģionālās attīstības ministrijai būtu jāpanāk, ka bioloģisko atkritumu šķirošana nesanāk par to maksāt dārgāk nekā par vispār nešķirošanu. Jo, nu, tad jau kāda jēga šķirot un kāda vides mērķi, par ko mēs vispār varam runāt. Kā tas nāks, ka to secinājuši arī revidenti, pagalam dārgi šī sistēma ir? Pilnīgi precīzi, jo tas, ko mēs esam izdarījuši šobrīd no trim sistēmas posmiem, proti vispirms būtu jānodrošina tas, ka mēs šos atkritumus sašķirojam. Tad mēs viņus pārstrādājam un tad beigās izmantojam to gala produktu. Mēs šobrīd esam veikuši un veicam milzīgas investīcijas tajā vidējā posmā, proti pārstrādes iekārtu izveidošanā. Un šīs pārstrādes iekārtas ir tiek veidotas pa milzu naudu, pa 90 miljoniem eiro. Kāda nauda tā ir? Tā ir fondu nauda un, protams, arī vietējā Latvijas nauda. Un šīs iekārtas, tas, kas mūs satrauc, ne tik daudz, cik tās ir dārgas, bet par to, ka tās tiek šobrīd būvētas daudz lielākam bioloģisko atkritumu apjomam nekā vispār Latvijā, pat pie visoptimistiskākajiem scenārijiem mēs varam saražot. Turklāt vēl jau nav ņemtas vērā arī tās jaudzes, kas mums šobrīd jau ir izveidotas, piemēram, pašvaldībās esošie kompostēšanas laukumi, kurus vēl joprojām pašvaldības arī turpina izveidot, un arī biogāzes stacijas, jau iepriekš no fondu naudām daudzas izveidotās, kurās arī varētu pārstrādāt šos bioloģiskos atkritumus. Varbūt kāds grasās importēt Latvijā bioloģiskos atkritumus, neko tādu neatradāt? Nu, šādu gan informāciju mēs neatradām. Jūs sakāt, ka sistēma šobrīd iet uz to, lai tā būtu viena no dārgākajām, bet nu, ko tad tas īsti, jūs minējāt, ka tas būtu tāds papildus sloks iedzīvotājiem, ko tas nozīmētu iedzīvotājiem, ja nekas šajā sistēmā pagaidām, kamēr līdz galam tā nav ieviesta, nemainītu? Nu, tas nozīmētu to, ka šie atkritumi vai sadzīves atkritumi vai bioloģiskie būtu kļūtu dārgāki. Pat ja šobrīd, teiksim, Saeima politiski ir pielēmusi par to, ka šim tarifam par bioloģiski noardāmajiem atkritumiem ir jābūt mazākam par sadzīves atkritumiem, nu ir skaidrs, ka izmaksas jau nekur gaisā neizkūpēs. Tās jebkurā gadījumā uz kaut ko tiks pārlikts un visdrīzāk vienkārši uz nesašķirotajiem sadzīves atkritumiem. Jā, jūs minējāt, tātad šobrīd sistēmā, kur ir trīs posmi attīstīts, tiek un liela nauda ieguldīta tieši vidējā, kas ir šīs pārstrādes iekārtas, bet vai tas nozīmē, ka ar tieši to šķirošanas sākotnējo procesu mums tur galīgi neveicās, nekas īsti nav izdarīts, un tad arī ar pēdējo procesu, ar gala produktu izmantošanu nav nekādu ideju un domu, kas tālāk notiek? Tieši tā. Teiksim godīgi, Latvijā cilvēki bioloģiskos atkritumus nešķiro, un nešķiro tādā apmērā vismaz, lai tos būtu šobrīd iespējams pārstrādāt. Un arī Latvijā šobrīd vienīgā izveidotā pārstrādes iekārta Getliņos pierīgas reģionam, kurā kopš jau pagājušā gada sākuma it kā ir izveidota bioloģiski noardām atkritumu savākšanas un pārstrādes sistēma. Mēs redzam, ka arī šeit, šajā iekārtā, nav faktiski tā materiāla, ko likt iekšā, jo nav tās tīrās bioloģijas. Un Rīga ir tiešām viens no lielākajiem un pierīga, viens no lielākajiem Latvijas reģioniem un viens no lielākajiem atkritumu radītājiem. Cilvēki nešķiro, ja nav jau īsti iespēju šķirot.
tur ir virkne problēmu, tā skaitā arī par to, kā pašvaldības organizē šo sistēmu, kā strādā ar saviem apsaimniekotiem, kādas nosacījumus viņiem izvirza un cik ērti iedzīvotājiem tas tiek izveidots. Jūs pieminējat arī pašvaldības un valsts kontroli, balsoties uz šīs revīzijas secinājumiem, ir iesniegusi 15 ieteikumus atbildīgajām ministrijām un arī pašvaldībām. Kāds ir to loks un cik ilgā laikā tie ir ieviešami un kas notiek tad, ja tos neieviesīs? Jā, varbūt iezīmēt konkrēti, kādi tad ir tie ieteikumi. Jā, nu visu pirms jau, protams, mūsu ieteikumi ir vērsti uz politikas veidotājiem, uz vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministriju, kuriem nu, mūsu skatījumā būtu jāievieš tāds nopietns restarts šai sistēmai, lai mēs tiešām nenokļūtu gan termiņos ar kavējumiem, gan ar lielām izmaksām. Proti jāpārskata, vai tas, kā mēs šobrīd to darām, ir tas labākais veids. Un, ja iespējams, tad tiešām izmantot visas tās iespējas jau esošās, samazināt izmaksas un pārstrādāt šos bioloģiskos atkritumus lētāk. Otra lieta, ko mēs noteikti sagaidām, ka ministrija arī palīdzēs pašvaldībām šo sistēmu ieviest. Gan pasakot, kas pašvaldībām ir jāizdara, lai tas iedzīvotājiem šī sistēma būtu gan efektīva, gan arī līdz tādām pat prozaiskām lietām vienkārši stāstot par to, kas tad ir bioloģiski atkritumi gan iedzīvotājiem, gan arī apsaimniekotājiem. Kas ir tas, ko viņi drīkst paņemt? Revīzija atklājās vai ministrija tā normāli šos jautājumus komunicē ar pašvaldībām? Nu, pašvaldībās noteikti nav pietiekama izpratne par šiem jautājumiem, un pašvaldības arī gaida uz ministrijas atbalstu šajos jautājumos. Nu, vienlaikus gan jāsaka, ir arī lietas, ko pašvaldības var darīt. Negaidot ministrijas atbalstu, gan kontrolēt savus atkritumu apsaimniekotājus, gan arī izvirzīt viņiem prasības, un, protams, arī pašas būt par labu piemēru bioloģiskā atkrituma šķirošanā, piemēram, ēdināšanas iestādēs, kas ir izveidotas skolās vai bērnudārzos. Lūk, iedzīmēt gan pašvaldības, gan arī ministri atbildīgo. Nu, tad kādā no sarunām, kad ministrs vai arī pašvaldības savienības vadītājs nāks pie mums, tad mēs noteikti arī šos jautājumus pajautāsim. Paldies šorīt par sarunu, paldies par to, ka iedzīmēt šo problēmu loku. Nu, Sekosim līdz, kā ieteikumi tiek ieviesti. Paldies par sarunu. Edgars Korčagins, valsts kontrolas padomas loceklis šorīt pie mums. Rīt.